Gaļazarā jau atkal saplīsis staru terapijas aparāts ādas vēža pacientiem. Iepriekš aparāts salūza pagājušā gada rudenī, taču to salaboja, bet nu tas atkal ir ārpus ierindas. Sašutumu sociālajos tīklos paudusi kāda sieviete, kas uz šo procedūru aizvedusi savu mammu. Arī raidījums de facto jau aprīlī izpētīja un vēstīja, ka iekārtu remontu un nomaiņu dēļ pēdējo 2 gadu laikā staru terapijas pakalpojums pacientiem sniegts ievērojami mazāk. Iekārta saplīsa 12. maija, bija konstatētas problēmas ar dzēsēšanas sistēmu iekārtē. Bija izsauta inženēra servisa firma, kura konstatēja noteiktu bojājumu iekārtē, un uz vakar pusi bija konstatēts arī rentgens pulzes bojājums, un tā spulze bija aizsūtīta uz ražotāja rūpnīcu. Šodien mēs saņemam atbildi no servisa uzņēmuma, ka spuldze ir atpakaļ ceļa uz Latviju, ka viņa iebraukšanas Latvijā ir 23. maijs, tad tas ir rītdiena. Tas nozīmē, ja firma pēc tam, ka inspekcijas firma visu akceptēs, tad principā mēs 30. 31. maija varam atsākt darbu ar iekārtu. Tāds ir remonta plāns. Laikā, kad iekārta saplīsa, staru terapiju saņēma 25 pacienti. Visiem šiem pacientiem esot izveidoti jaunu staru terapijas plāni, un viņi terapiju turpina saņemt ar citu iekārtu.